Madars apse. Nav nekāda modele. Nav nekāda modele. Pro skaters. Ir šeit Madara, paņem mikrofonu, vienu no diviem. Izvēlies savu mikrofonu. Var ņemt arī abus, bet nu labāk vienu. Hello! Hello, Madars! Labrīt! Es nebļauju pārāk daudz. Viss kārtībā. Madara, kā tev ir ar ēšanām Ziemassvētkos? Arī mēs tā kārtīgi pierīties. Cik tur bija 9 ēdienu vai ne, cik tur vajadzēja? Galvenais, zirņus nevajagot daudz vārīt, jo tad, no, ja tu izvāri daudz zirņus, tad tev daudz jāraud. Jo mazāk zirņu, jo mazāk jāraud. Jā, pagaidi, Magnus, mēs Madaram jautājumu par ēšanu. Jā, es ne tikai aizdomāju. Man patīk. Tev patīk ēst. Ir īpaši latviešu ēdienas. Nu, pa Ziemassvētkiem daudz pieēdās parasti skaidri. Kurš ir tavs mīļākais Ziemassvētku ēdiens? Zirņi. Nu labi, nē, es nezinu. Mans mīļākais Ziemassvētku ēdiens štovēt kāpost. Un tad, kad tu neesi Latvijā, kurš ir tavs mīļākais latviešu ēdiens? Kartupeļu pankūks. Kartupeļu pankūks. Tagad šitā tas noteikti. Madars ir skaiters, kurš lielāko, man liekas, savu dzīves daļu pavada kaut kur ārzemēs, vai ne? Mm-hmm. Tā ir. Tagad tu esi Latvijā, tā kā īpaši atbrauc uz svētkiem, lai satiks savējos vai vienkārši tā sagadījies? Es esmu Ventspils augstskolas students. Un tev vajag šeit tad atbraukt? Jā, tas nav neklātienē, tas ir klātienē, tā kā man divas reizes mēnesī jābūt ir Ventspilī. Sesija tuvojas, ne? Sesija jau šogad beidzās. Ah, viss kārtībā. Viss eksāmeni nokārtot, parādi nav. Mm-hmm. Yep. Burvīgi. Klausies, Madara, kas ir Latvijā tāds, kas nav citur pasaulē, varbūt ir kaut kādas tādas lietas? Nu, zināms, ka tāds kartupeļu pankūks kā taisa Latvijā netaisa nekur, vai ne? Štovētu kāpost arī diez vai kaut kur tādi dabūjam. Kas vēl? Grūti pateikt, kas tāds, kas nav nekur citur. Varbūt tāds skaistās meitenes Latvijā ir īpaši populāras, bet visur arī citur ir meitenes skaistas, bet Latvijā īpaši. Un jā, man patīk laiku maiņas. Nu, kad ir gada laiku maiņas, jā, bet tas arī ir citur pasaulē, bet kas ir tāds Latvijā, kas nekur citur nav, man ģimene varbūt. Noteikti. Jā. Madara, kā ir ar tavu ģimeni, vai viņi tevi ir pabalstījuši visā tajā, nu, ko tu dari, vai teikuši, nu, beidz tur, vai jau kaut ko pašu? Skaidrs, bez ģimenes es nebūtu nekur, nekādā veidā, nekur ticis uz ārzemēm un neko. Man vecāki atbalstīja gan tēvs, gan patēvs, gan mamma un... Un man mamma īpaši palīdzēja meklēt atbalsts no lielām kompānijām kā Vantis organizācija vai kā Ventspils dome. Tad, kad vajadzēja piesaistīt sponsors, lai nodarbotos ar skateboardu. Jo tomēr vajadzīgi bija budžets, lai varētu kaut kur aizbraukt uz ārzemēm, uz sacensībām. Un... Tad arī tev vecāki, nu kā saka, kārtīgi ņēmušies tavā labā. Nu skaidrs, mēs rakstījām tur man lielo CV, ko neviens cits skateboard industrijā parasti nedara. Un... Jā, viņi bija diezgan aizrautīgi, un man bija daudz strīda ar manu patēvu, tā ka mēs uz sacensībām aizbraucam, un tad viņš saka, ka man ir jādara šitā, un tā jābraucat vēl, un es viņam teicu, nē, kad es zinu, kā vajag pareizi braukt, un man vienalga pa sacensībām, es būtu ielas skaiters, un mums ir strīdējāmies pāris reizes, bet tu mēs esam labi draugi. Tu esi profesionāls, nu tas tāds pro skaiters, ja? Mm-hmm. Tā ir. Bet nu tu jau no mazotnes taču jau ar to tā kā ripinājies. Nu jā, īstenībā jau atšķirība nav nekāda. Galvenais, ka tikai skaito, filmē un dar savu lietu. Vienīgais tagad man ir vārds uz dēļu virsū. Un arī jau uz apaviem. Un arī uz apaviem, jā. Un vēl kaut kur īstenībā tu esi paņēmis arī tādu, mums visi viesi atnes tādu kādu īpašu kādu velti, ko nu it kā veikalā nevar nopirkt un kaut kas tāds īpašs no šajā gadījumā no tevis. Madara, tā būs dāvanu komplekts vai divas atsevišķas dāvaniņas? Kā jūs vēlaties? Dodam kopā. Dāvanu komplekts. Dāvanu komplekts no Madara apses. Okay. Vai nu arī var arī atsevišķi, lai vairāk ziedotājiem tiek. Bet nu viens ir pulkstenis no Indonēzijas. Kad es biju Indonēzijā, tad tur es sapazinos ar vietējiem cilvēkiem, kas ražo pulksteņus un viņi man tā kā gribēja ņemt komandā. Un tad viņi man paņēma komandā un viņi man sāka sūtīt visādas pulksteņus. Un šitas ir pulkstenis, kur virsū ir franču mākslinieka zīmējums. Tā kā smuks pulkstenis, dēļ visādiem vecumiem. Un otrs dāvana ir T-krakls XL, tātad liels. Oversized, bet, jā. Quicksilver T-krakls. Derēs visiem. Derēs visiem. Es esmu sākarāk biju Quicksilver komandā, un tad šitāds krekls man skapī stāvēja, un tas ir krekls, ko ir uzdizainējis man ļoti labs draugs Javier Mendizabal, un tur ir muzikanti un pāris dēļ virsū, tāds smuks, klasisks krekls.
No, varbūt Magnus mēs varētu palikt palūk, lai Moders arī parakstās kaut kur. Jā, Moder noteikti uztais autogrāfu uz tā krākala. Mēs tev iedosim marķieru. Es ar asinīm parakstīšos. Varbūt Moder tev vēl nobeigumā ir kāds īpašs veltījums visiem šajā svētku laikā. Priecīgs Ziemassvētki, protams, jāsaka visiem priecīgs Ziemassvētki un atcerēsimies par to, ka jābūt ir mīļiem pret citiem un nevajag nekādu naidu, vajag būt iecietīgiem, pacietīgiem un jā, priecīgs Ziemassvētkus. Cerams, ka jā, cerams, ka visi šīs problēmas pasaulē, kas tagad ir, tiks atrisinātas šajos Ziemassvētkos. Jā, un arī, es domāju, arī par mūsu labdarības mērķi runājot, ka mēs spēsim palīdzēt pēc iespējas vairāk. Spēs vairāk ģimenēm, kurās aug bērns ar īpašām vajadzībām. Mater, un vēl es gribētu uzzināt, nu varbūt ir vēl kaut kādi nākotnes plāni, mēs te tā kā par aizvarīto gadu dažiem runājam, bet tu droši vien arī skaties nākotnē un nu, kas ir varbūt kaut kādi tādi jaunākie projekti, kur tu esi iesaistīts, kur mums vajadzētu sekot tev līdzi? Jaunākie projekti ir tādi, ka man tikko iznāca pirms nedēļas vai pirms 4-5 dienām iznāca jauna video daļa, ko var apstīties internetā. Links uz šo video ir manā Instagramā, var atrast Madars Apse Instagrams. Un jā, jaunie projekti nākamajam gadam ir noteikti Red Bull projekts Latvijā. Mēģināsim kaut ko uzcelt no betona Rīgā, cerams. Visdrīzāk Rīgā, jo te visvairāk skateri. Tad jā, kaut ko uzcelt no betona un paralēli tam man ir jāfilmē arī video priekš man dēļ sponsoru. Un tas ir lielais projekts, kuram jau es filmēju jau kādu laiku. Un tur ir viss labākais materiāls iet uz turienu. Darba pilnas rokas. Skaidrs. Un vēl jāpabeidz arī maģistra grāts. O jā, pareizi. Labi, ka atcerējies. Skaiters Madars Aps šodien arī atrada iespēju atnākt pie mums uz stikla studiju. Madara, paldies, lai tev arī priecīgs svētku un laimīgs un visādām interesantām lietām bagāts jaunais gads. Paldies jums tāpat un liels paldies visiem ziedotājiem noteikti. Paldies, Madara.